Es ka. Nē, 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 viņš raksta, viņš ir kārtībā viss. Viņš raksta. Vienīgais, ka viņš... Cerams, ka nē. Make a U-turn. Kamera aizņem. Continue straight. Make a U-turn. Nu jā, bet ir nekā baigot te. Ko? Daudzās pret stiklu. Nē. Vai tad? Tagad nedaudzās. Ķermeņa viņu var likt. Universāls. Vai man liekas, vai ar viņš nav līmenī? Viņam vajadzētu būt līmenī, ja viņš ir. Ja viņš lēnām, ja viņš nav līmenī, viņš pagriežās. Nav straujas izmaņas. Nē, nē, viņš filmē ļoti labi. Es jau iztestēju, viņš tāds baigi labais patiesībā. Baigi platais un viņš mašīnas kapotu ņem diezgan labi. Tāpēc daži viņi uzliek te otrādāk un pēc tam viņa video vienkārši apriež otrādāk. Te viņš nepielips taču, viņš uzvēlsīs ar šito līmenti, kas tev ir. Ne, man ir 3 M, es varu. Tad jau viss ir okei. Jā, jā. Nevar mazāties. Man te vasaras, bet
nebraucām to ceļu, jo... Bet visticamāk, ka viņš arī bija aiztaisīts ciet īsti, nav skaidrs. Bet šitais jau, nu, arī redzams, ka nav īsti tīrīts. Varbūt vienreiz pagājušu nedēļu viņi izbrauca cauri. Tālāk, nu, kaut kādi tās valdiņš aiziet ar to vietā. Jā. Bet tā patik pa mirklim arī ir ledus. Jā, nu, tad ir ledus. Līdz tagad sāk arī no tāds pūst. Jā. Pirms to, kad mēs to pūst braucām vēl nepūtu, ne? Šī jau būšu visu laiku. Sniega būtēji. Maldinātāji. Grib uzpūst maldinātāji. Viņi grib uzpūst sniegu uz kalna. Slēpotājiem. Apskatīsimies bildes. Man liekas, ka tur Mivatenā tur ir kaut kāds N1 vai kaut kas tāds. Varam aiziet. Tu starp citu bateriju var uzlikt savu, ja gribi. Ko čukam? Ā, nē, neliec, jo man 37% tabletē tikai. Aiziesim līdz N1, tur uzlādēsim visu.
pat šodien. Pilnīgi, pilnīgi prestās no rīta. Saulītes, mīt, zilas, debes. Zalīte bez mazai apkārt. Tas viss plaukas tā no... Pabrauc cik kilometrus uz priekšu. Viens baldu. 180. Jā, nu viens ir uz priekšu, no uz augšu laikam mazliet. Baigi augšā. Nē, tur, kur mēs no rīta bijām. Egilšs tādi. Bet ne, Egilšs tādi ir. Tomēr Eglītes bija smukas. Tev viennozīmīgi ir jāiet hot springa un jānoberās. Jānoberās. Trīs reizes jāuzsit ar galvu pa koku. Profilā